pagrabs. Labvakar pagrabā, labvakar, es saku no Latvijas Radio pirmās studijas. Šodien tas varbūt būs ceļojums uz pagājušā gadsimta Ameriku. Varbūt tās būs skaistas džeza melodijas, tā būs arī nostaļģija par aizgājušo laikmetu, un es domāju, ka tas arī būs jauns solis džeza mūzikā. Pie mums pagrabā šovakar Marks Viļenskis ar čellu, Toms Timofejos ar kontrabasu un Jānis Pasters ar ģitāru. Un vienā vārdā, jeb vienā grupas vārdā, laikam jūs var saukt par The Old World Blues. Jā, mazliet mēles mežģis man, bet senās pasaules blues. Būs sarunas, par to mēs uzzināsim, kas tas ir un kāpēc šie puiši ir apvienojušies. Būs arī dzīvā mūzika, un tad mēs varēsim sadzirdēt, kā tad viņiem tas kopā izdodas. Bet būs arī Gustava māziņa āķīgie jautājumi gan par aktualitātēm, gan arī par čella uzbūvi. Un te aicināsim piedalīties gan jūs klausītājus, gan arī mūsu raidījuma viesus. Mans vārds ir Signe Lagzdiņa, un raidījumu pagrabs varat atrast gan Latvijas Radio 3 Facebook laika joslā. Mēs esam redzami arī video tiešraidē. Mēs skanam, protams, arī audio viļņos un ceram būt jūsu laika kavēklis turpmāko stundu. Bet nu tagad es aicināšu mūsu viesus iesildīt un atklāt raidījumu ar mūziku. Labvakar jums! Thank you.
Marks Viļenskis un grupa The Old World Blues. Nu, tagad mums arī būs iespēja uzzināt, kā tad ir radies šis sastāvs un kā tad arī Marks Viļenskis, kuru, kad es vismaz pēdējo reizi satiku, es zināju, ka viņš spēlēja Astor Piecolu un Sergeja Rahmaņinova mūziku, bet nu jau ir arī džess. Nu, tad es aicināšu, Mark, tev paņemt mikrofonu rokā un tad pa īstam to labvakar arī mums pateikt. Sveicināti visi klausītāji un skatītāji. Liels prieks šodien būt šeit, šajā vēsturiskajā skatuvē, vēsturiskajā studijā un spēlēt kopā ar maniem draugiem, ar kolēģiem. Tas ir tiešām tāds maģisks brīdis, jo šis ir tāds neparasts laiks, kad uzstāties neizdodās pārāk bieži. Bet šis ir arī eksperimentu laiks. Arī priekš manis, māksliniecisko eksperimentu laiks, esmu sācis nodarboties ar džeza mūziku, eksperimentēt uz čela. Vēlāk mēs arī nospēlēsim kādu dziesmu, kur arī padziedāšu. Bet kāpēc un kā tāda ideja radās? Ziniet, es teikšu tā, ar laiku, spēlējot mūziku, interesējoties par mūziku, priekš manis izzūd žanru robežas. Es sāku skatīties uz mūziku kā uz vienu veselumu un dažādi žanri, klasika, vai tā būtu, vai tas būtu džess vai latīņu mūzika, tās ir dažādas valodas. Un uz tām var izteikt dažādas domas un dažādas domas varētu skanēt labāk dažādās valodās. Ja kā zināms, franču valoda ir mīlestības valoda. Ja, un tāpat ir arī ar citām pasaules valodām. Bet džess ir skaists un neparasts ar to, ka šeit ir liela vieta improvizācijai, liela vieta pašekspresijai. Un tāpēc tas ir vienmēr interesanti sadarboties ar citiem mūziķiem un improvizēt iekš skaņdarbiem. Nu, un lūdzu izstāstī par sastāvu. Šodien ir samazinātais sastāvs The Old World Blues grupai Jānis Pasters un Toms Timofejevs, bet kā tad jūs sanācāt kopā? Tātad vasarā Rīgā atvērās brīnišķīgā vieta ar nosaukumu M darbnīca, kur regulāri notika džema sesijas, kur džeza mūziķi un ne tikai varēja atnākt, muzicēt kopā vakaros. Un man tā bija platforma, kur vienkārši izmēģināt sevi. Viss sākās ar to, ka es ierados vienu vakaru, labi pavadīt laiku, labā kompānijā un arī, kad ir laba kompānija un ir labs noskaņojums, gribas arī nodziedāt kādu dziesmu un tad es izgāju uz skatuves un tas bija tās ļoti liels baudījums. Un tāpēc, un pēc tam man piegāja klāt pāris cilvēki, pateica, ka esot ļoti labi skanot, ļoti laba enerģija, emocijas. Es padomāju, ka pēc gan man nepamēģināt sevi šajā lomā, džeza mūziķa lomā, un ļoti ātri atradās iespējas. Ar Tomu Timofeju mēs spēlējam jau krietnu laiku. Mēs esam sadarbojušies uz klasiskās mūzikas projektiem. Mums ir Johana Sebastiana Bacha mūzikas programma, Astora Piecolas mūzikas programma, kā jūs minējāt. Un, bet izrādās, ka Toms ir arī speciālists džeza sfērā. Viņam arī ir diezgan liela pieredze. Un ļoti ātri varēja atrast ceļus, kā mums iekļauties arī šajā formātā. Un ar Jāni mēs jau iepazināmies tuvojoties vasaras galam. Arī kopā vienā brīdī samuzicējām, arī tajā pašā darbnīcā. Gribētu uzreiz pateikt lielu shoutoutu Maijai Moirai Mazānoi, kas ir M darbnīcas dvēselīte. Vispār paldies par lielisku iespēju. Tas bija tiešām, tas bija tāda odziņa, visas vasaras odziņa. Varēja nākt un muzicēt. Tas bija brīnišķīgi. Jā, un tad pamazām sastāvs savācās. Vēl mums spēlēja bundzinieks Pauls Ķierpe, kā arī
trombonists Vadims Dmitrievs, kurš šobrīd, diemžēl, ir aizbraucis uz Hamburgu, uz studijām, Erasmus studijām, bet cerams, ka viņš kādreiz arī atgriezīsies, un tad mēs atkal varēsim uzicēt pilnā sastāvā, jo nu, viņš šajā ansamblī arī ievieš tādu ļoti svaigu elpu ar tādu ar humoru, ar savu tādu tādu ļoti īpašu attieksmi pret mūziku un dažas idejas par repertuāru arī nāca no Vadima. Jā, un mums izveidojās tāds kolektīvs, kur katrs var ļoti labi izpausties un kur katra idejas ir sadzirdētas un līdz ar to tā enerģija, ko mēs nododam cilvēkiem ar džeza mūziku, viņa ir piepildīta ar tādu siltumu. Bet, Mark, vai tas nozīmē, ka tu Piacolu vai Šostakoviču vai Sensānci nespēlēsi? Nē, tas nekādā gadījumā viens neizslēdz otru. Vienkārši šis ir tas brīdis, kad bieži jāsēž mājās un daudz cilvēkiem nedrīkst tikties. Un sežot vienam pašam mājās un vingrinoties gammas un arpēģijas, pienāk brīdis, kad vajag arī dažādība kaut kādu ieviest. Līdz ar to, ar džeza mūziku ir tā, kad ir pieejami daudz ieraksti, piemēram, YouTube, kur tu vari uzlikt skaņdarbu, kur tev apakšā ir kontrabas, bungas, un tu vari spēlēt līdzi un trenēties. Un tas ir, es uzreiz varu pateikt jebkuram čelistam, klasiskajam mūziķim, kas varbūt nav vēl spēlējis džezu, es varu pateikt, tas ir ļoti, ļoti jautri. Un it īpaši, ja studēt kaut kādus atsevišķus skaņdarbus, kaut kādus atsevišķus virtuozo solo un mēģināt atdarināt to savu instrumentu, tas ir krietni sarežģīts darbs, bet ļoti pateicīgs. Un tātad, ko es mēģinu pateikt, ka džeza mūzika arī ir iespējams tehniski sevi attīstīt, un es pieļauju, ka pastāv tāds priekšstats, ja džeza mūzika, tas ir tuvu estrādei, tas ir tuvu tā saucamajam popsim, jā, un ļoti viegli ir nobraukt, jā, kaut kādā ziņā tādā vieglākajā estētikā no klasiskajiem kalnu augstumiem, bet tāpat laikā es uzskatu, ka, nu, ja cilvēks ir labi trenēts un ja cilvēkam ir dzirde, ir gaume, kas ir ļoti svarīgi, tad es domāju, ka visi ceļi ir atvērti. Galvenais ir vēlēšanās. Jā, tas noteikti nav mans viedoklis, ka, ko tu tikko aprakstīji, bet paldies tev par šo stāstu. Man šķiet ļoti interesanti arī, ka tavs kolēģis, kontrabasists Toms Timofejovs ir sastopams te Latvijas Nacionālajā operā ar senās mūzikas orķestri, bet te kādā džema sesijā var viņu satikt, uzspēlējam džēzu un arī šeit. Varbūt var padot Tomam mikrofonu un arī Toms varbūt mazliet savu sajūtu, savu stāstu par džezu un attiecībām tavā dzīvē ar džezu pastāstīt mums. Jā, nu, ar džezu. Kaut kā par džezu sāku interesēties patiesībā pirmo reizi, kad aizbraucu uz Saulkrasta džēza festivālu. Un nu, tas bija kaut kas nu, nereāls tajā laikā. Man bija kaut kādi 11 gadi, 15 vai 16, jā. Un tie viss tas, ko es redzēju, ko es dzirdēju, tas nebija saprotams vispār, necik. Tur bija pasaules mūziķi. Manam ausīm pilnīgi kaut kas svešs, bet nu, tas bija tik efektīgi un tas atstāja tādu iespaidu, ka pēc tam no tā nevar tik viegli tikt vaļā, teiksim tā. Tad tā taciņa kaut kā ir jāsāk. Nu jā, bet man ir bijis, protams, arī tā, ka nu, tad kaut kā pašmācības ceļā mēģināju to apgūt visu un tad arī caur visādām meistarklasēm un arī Itālijā bija uz Umbrie džēz festivāla, kas arī atvēra vienkārši ļoti daudz jā, tad man ir bijis tāds periods, kad ir patiesībā arī pauze, ka es nodarbojos tikai ar klasiku. Paldies. bet kaut kas tajā džezā ir tāds īpašs, laikam tā ir tā brīvība, jā, kas arī Amerikā
cilvēkiem, kas to spēlēja no pirmsākumiem, tā ir brīvības mūzika. Tātad. Un tā improvizācija tieši to arī atļauj, nevis vienkārši nospēlēt no notīm, kas ir jāspēlē orķestrī, piemēram, jā, ļoti, ļoti stingra struktūra. Jā, tātad stingra struktūra, kas tev ir jāizdara, un tas arī viss, jā, bet šeit ir jāieliek sevi iekšā vairāk. Kolosāli, kolosāli, ka to visu var apvienot. Tas man liels, tas maidi. Nu, es pieņemu, ka var apvienot. Tāpēc es gribu vēl Jānim pajautāt. Man šķiet, ka tu esi stabils džeza mūziķis. Un kā tas ir satikties džeza mūzikā ar it kā akadēmisku skolotiem džezmaņiem? Nu, katrā ziņā, kā jau īstenībā Marks arī sākumā pateica, mums bija baigi patīkamā tā satikšanās vasarā Rīgas ritmu festivāla ietvaros, kad tika rīkots tā, kā jau pieminējām, tās džama sesijas, un mums bija kaut kā baigi foršā, mēs toreiz nospēlējām kopā, un nu, tur jau, man liekas, ir tā interese, un tomēr tā muzikalitāte, es domāju, ir vienlīdz Markam, Tomam varbūt pat trīsreiz lielāk tehniskais līmenis un izpārējais. Tur jau smēršu gribēšanas jautājums. Skaindarbus mēs varam sameklēt, mēs varam trenēties, mēs varam klausīties. Un jā, nu pie tās brīvības arī man tā interesanti likās. Protams, jā, šī mūzika, vai neskaitās, jā, tā ir brīvība, bet tomēr ir ļoti svarīgi tikt līdz tam momentam, ka tu jau sāc kaut kādā veidā justies brīvs tajā mūzikā. Jo, nu, tomēr esam reāli, mūzika ir diezgan prasīga, sarežģīta, kā jau jebkurš. Un ir arī stingri noteikumi. Jā, un ļoti svarīgi ir arī būt tā interesē un sameklēt tos pareizos skolotājus, lai varbūt tās tiec vispār līdz tajai pašai tajai saucamai brīvībai, jā, jo tur ir diezgan liels darbs. Nu, un Marka gadījumā es vienkārši redzu, kā viņš strādā arī pat šajā laikā. Viņš klausās īsto mūziku, viņš klausās īstos izpildītājus. Nu, un tas jau vairāk, man liekas, īstenīgs pat nav vajadzīgs. Ei, kā man tagad saintriģē, kas tad ir īstie izpildītāji, kas tad ir īstā mūzika, bet tur tad droši vien mēs dzirdam jūsu aranžējumus, jūsu izpildītājos skaņdarbos, ja? Vai kā nu, tur ir? Īstā mūzika varētu būt šam stilam, kā mēs jau pagaidām pozicionējam, vai ne, tā ir vecā svinga mūzika, tie ir arī tie izpildītāji, ko mēs klausamies, jo tas jau arī ir tas avots tam visam, ko mēs laikam, caur ko mēs mēģinam izteikties, vai ne, šajā stilā. Jā. Un mēs nepateicām, kas tas bija, ko jūs pirmais skaņdarbs, ko spēlējāt, un kas būs nākamais? Tikko mēs nospēlējām skaņdarbu ar nosaukumu Cherokee, kas ir sarakstīts 1942. Gadā, un tā skaitās kā indiešu mīles dziesma. Un nākamais skaņdarbs būs balāde ar nosaukumu Embraceable You. Ja es nemaldos, George Gershwins ir autors. Paldies, došu vārdu atkal jums mūzikā un tikai klausītājiem atgādinu, ka mūs var gan skatīties Latvijas Radio 3 Facebook lapā un mājaslapā un jau pēc arī muzikālā brīža, muzikālā mirkļa būs arī spēle, jautājuma spēle ar Gustavu Māziņu, bet tagad vārds Markam Viļenskim un The Old World Blues. You and you alone bring out a
Paldies par muzikālo ēdienu piedāvājumu Markam Viļenskim, Tomam Timofejevam un Jānim Pasteram. Tagad es jūs arī, kungi, aicināšu lietot jūsu mobilos tālruņus, lai pievienotos kopā ar klausītājiem. Gustava Māziņa spēlē. Sveiks, Gustava! Sveika, Signe! Sveiki, Mark, Jāni, Tom! Un esiet sveicināti arī visi Latvijas Radio 3 klausītāji un Facebook tiešraidz, kā arī Klasikas mājaslaps tiešraides skatītāji. Esmu Gustavs Māziņš un šovakar, kā jau ierasts, spēlēsim pagrabas spēli, bet, lai to darītu, tad savās interneta pārlūk programmās ierakstiet ei.uz slīpsvītra pagrabas spēle un ievadiet kodu 905247. Atkārtoju vēlreiz ei.uz slīpsvītra pagrabas spēle un kods šovakar spēlē ir 905 2, 4, 7. Mazliet pagaidīsim, lai spēlētāji paspēja pieteikties, bet es vaicāšu mūziķiem. Kādas ir jūsu attiecības ar erudīciju, viktorīnām, jautājumiem? Nu, kādas ir mūsu attiecības? Nu, es domāju, ka kopumā jau gan jau labas, bet nu, to jau mēs, ja tā var teikt, tad redzēsim pēc šīs spēles laikam. Kādu jautājumu jūs noteikti gribētu un kādu noteikti negribētu? Vai par ko jūs gribētu un par ko negribētu? Nu, laikam noteikti jau kāds jautājums par mūziku būtu forši vai par mākslu, vai nē? Nu, tādi ir gandrīz visi jautājumi. Nu, varbūt mani
mani grupas biedri varbūt kaut ko ieteikt vēl, ko mēs gribētu šokar? Ko mēs gribētu? Varbūt varētu kādu jautājumu par kulināriju. Piemēram, var pajautāt droši, kas mums garšo. Ko mums patīk ēst brokastīs, pusdienās, vakariņās. Mēs, es domāju, ka pastāstīsim, vai ne? Tom, ko tu domā? Gustavs šo liksēs. Būt arī, var arī pajautāt principā par dzērieniem arī. Labi, es jā. Šo te atcerēšos nākamajā pagrabu spēlē, es noteikti uzdošu kādu jautājumu par dzērieniem jā. Un kulināriju, jo šovakar jau jautājumu sagatavot vairs, ja es nepaspējuši izmainīt, bet es domāju, ka mēs esam gatavi, jūs esat gatavi, tad mēs sāksim ar pirmo jautājumu, un pirmais jautājums būs diezgan raksturīgi man, vai ne pirmo jautājumu izveidos par mūziķi, kas šodien spēlē, un pirmais jautājums būs par Marku Viļenski. Un es palūkojos internetā atrodamajās afišās un koncertu programmās un pamanīju, ka Marks Viļenskis bieži spēlē kādu komponista skaņdarbus. Nu tad jūs uzdevums ir nosaukt, kādu komponista skaņdarbus bieži spēlē Marks Viļenskis no šiem te četriem piedāvātajiem, kas ir Anibals Troilo, Carlos Gardels, Astor Piazzolla vai Osvaldo Pugliese. Signe gan arī jau sarunā ar Marku jau minēja par šo te, tā kā ja jūs uzmanīgi klausieties sarunu, jūs noteikti zināsiet pareizo atbildi. Skatos spēlētāji diezgan pārliecinoši zina, ka tas ir. Mark, varbūt tu mums pateiksi, lai neļaus man samelot. Pareizā atbilde ir Astors Piazzolla. Pilnīgi pareizi. Un kas ir tas, kas piesaist tieši šajos te Piazzolla skaņdarbos? Kā tu izvēlējies? Nu, Astor Piazzolla mūzika ir īpaša ar savu stilistisko lielu iekšējo dažādību. Astor Piazzolla apvieno tradicionālā argentīniešu tango formu un muzikālos principus, muzikālo valodu ar klasiskās mūzikas formas iezīmēm. Pieņemsim polifonisko fugato, viņš ļoti bieži izmanto savos skaņdarbos. Un arī viņa sastāvs, ar ko viņš muzicē, tas nav tradicionālais tango orķestris, kā tas bija 20. Gadsimta sākumā, bet tas bija kvintets vai arī nonets. Var sakot, Astors Piazzolla ir ļoti tāds ļoti daudzdimensionāls mūziķis un arī improvizators, kas man ļoti iedvesmo. Tā bija tāda ļoti, ļoti izsmeļoša atbilde, paldies par to. Tagad mēs zināsim daudz vairāk par Astoru Piazzollu, bet mēs dodamies pie nākamā jautājuma, un tas būs saistīts ar svētkiem. Novembra sākumā pēc 40 gadu pauzes pasaules slavenā zviedru grupa ABBA izdevusi 9. Studijas albumu ar nosaukumu Voyage. Šodien, 15. oktobrī, viens no grupas dalībniekiem svin savu dzimšanas dienu. Nu, un jums ir iespēja 25% iespēja uzminēt, kurš tad ir pareizais. Agnēta Feldskūga, Bjērns Ulvejus, Bennijs Andešons vai Anni Frīda Lingstade. Tātad, kurš grupas ABBA solists šodien svin savu dzimšanas dienu? Agnēta Feldskūga, Bjērns Ulvejus, Bennijs Andešons vai Anni Frīda Lingstade. Nu, šeit atbildes skatos spēlētājiem ir diezgan līdzīgas un svārstās ar Benniju Andešonu un Anni Frīdu Lingstadi, bet pareiza atbilde ir Anni Frīda Lingstade. Tātad grupas A burtiņš šodien svin savu dzimšanas dienu, ja tā varētu teikt. Bet dzimšanas dienu pēc trīs dienām un 103. Dzimšanas dienu pēc trim dienām atzīmēs arī Latvijas Republika. Un tad par godu šiem te svētkiem Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars norisināsies vērienīgs un svinīgs koncerts kopā ar Latvijas spožākajiem akadēmiskās mūzikas izpildītāju māksliniekiem un solistiem. Bet jūsu uzdevums ir nosaukt pasaules slavenu mūziķi, kura piedalīsies 103. Jubilejas, Latvijas 103. Jubilejas koncertā koncertzālē Lielais Dzintars. Un tā būs Iveta Apkalna, Elīna Garanča, Andris Nelsons vai Marina Rebeka. Tātad nosauciet pasaules slavenu mūziķi, kurš piedalīsies Latvijas 103. Jubilejas koncertā koncertzālē Lielais Dzintars. Man patīk, klausītāji un spēlētāji atkal dalās starp diviem, un šoreiz dalījās starp Ivetu Apkalnu un Elīnu Garanču, taču Iveta Apkalna būs tā, ko mēs dzirdēsim Latvijas 103. Dzimšanas dienā, toties
tā kā skatos, ka daudzi cilvēki atzīmējuši Elīnu Garanču, tad var pačukstēt, ka Elīnu Garanču mēs varam dzirdēt un redzēt 19. oktobrī, ja skatīsimies kanālu LTV kopā ar Raimondu Paulu. Bet vaicāšu tā tad arī mūsu mūziķiem. Vai jums ir kāds pasaules slavens mūziķis vai, jā, pasaules slavens mūziķis, ar ko jūs kopā noteikti gribētu spēlēt? Nu, es domāju, katram mūziķim tāds ir, tā saucamie tie alki. Jā, tie ir vairāk, varbūt tās vienu tādu, protams, ka būtu grūti, jā, grūti uzskaitīt, varbūt tās. Man drīzāk ir kaut kādi pasniedzēji, pie kā es gribētu aizbraukt vēl pamācīties, pastudēt, jā, kas ir arī šobrīd tūrējoši mūziķi. Un tas, man liekas, ir tās diezgan sasniedzams mērķis. Un tas varbūt tās, jā, tas priekš manīm tuvākajā laikā, ko es plānoju un arī domāju tā kā realizēt. Paldies. Paldies, Jāni. Un nu tāds mazliet no vienas puses tehnisks jautājums, no otras puses par šo jautājumu arī man bija nedlielas diskusijas ar profesionāļiem. Es pareizāk sakot prasīju padomu. Un tātad stīgu lociņu instrumenti, pie kuriem pieder piemēram čels, kontrabass un viole un citi sastāv no dažādām daļām. Mazākajiem no vijoļu saimes lociņu instrumentiem viole ir 57 daļas. Tomēr visiem stīgu lociņu instrumentiem kopīgās daļas ir steķis, grifs, korpus, protams, stīgas, kā arī citas daļas. Taču vienai no šo instrumentu uzbūvu sastāvdaļām ir pavisam interesants nosaukums. Un tad jūsu uzdevums ir pateikt, kura no nosauktajām ir stīgu lociņu instrumentu sastāvdaļa – smadzenīte, dvēselīte, sirsniņa vai mēlīte. Kura no nosauktajām ir stīgu lociņu instrumentu sastāvdaļa – smadzenīte, dvēselīte, sirsniņa vai mēlīte? Tu es... pagājuši nedēļu salaboju smadzenīti? Es ceru, ka Marks un Toms neļaus man samelot un pareizi atbildi ir dvēselīte. Nu kā smadzenīte, smadzenīte ir. Nu, runa ir par to kociņu iekšā, jā? Par kociņu? Jā. Jā, jā. Un ko tas kociņš dara? Ko tas kociņš dara? Ko dara kociņš? Smadzenīte. Viņš domā. Pagaid. Smadzenīte, tas ir tā augšējā daļa smadzenīte, jā? Tā lejā, tas kociņš, tā ir dvēselīte. Tā ir dvēselīte, tas ir tas, kas iekšā mums ir. Tu zināji, Jāni? Ak, ir arī smadzenīte. Lūk, Gustav. Ir patiešām arī smadzenīte? Nē, tas ir joks. Jo, tas jau tāpēc, ka es tiešām cītīgi meklēju, tagad jau man gandrīz tāda maza panika par to, ka es atradu. Dvēselīte ir pareizā atbilde. Un ko dara dvēselīte? Regulējot dvēselīti var panākt veiksmīgāku instrumentu rezonansi. Nu, dvēselīte ir kā principā priekšējās un aizmugurējās dekas savienojums. Un līdz ar to regulējot, to var panākt instrumenta skanējumu plašināšanos. Nu, var arī otrādi. Var arī otrādi. Bija arī tādi gadījumi, jā. Super, tagad mēs visi zināsim, ko dara dvēselīte, bet es ķeros pie nākamā jautājuma, kas saistīts mazliet ar svētkiem, mazliet ar vēsturi un, protams, ar mūziku. 1857. Gadā James Lords Pierpont saņem autortiesības dziesmai Zvaniņš skan, jeb vaļējās viena zirga kamanas. Šo dziesmu saistām ar Ziemassvētkiem, tomēr sākotnēji dziesma rakstīta pilnīgi citiem svētkiem. Un tad jūsu uzdevums ir nosauciet svētkus, kuriem sākotnēji sarakstīta dziesma Zvaniņš skan, jeb vaļējās viena zirga kamanas. Un tā ir Valentīna diena, Lieldienas, Jaunais gads vai Pateicības diena. Nosauciet svētkus, kuriem sākotnēji sarakstīta dziesma Zvaniņš skan, jeb vaļējās viena zirga kamanas. Valentīna diena, Lieldienas, Jaunais gads vai Pateicības diena. Un pareizā atbilde ir pateicības diena, lai arī šobrīd mēs, protams, to asociējam ar Ziemassvētkiem. Sestdien, 21. novembrī, pirmizrādi piedzīvos dramaturga Maksa Friša Lugas biogrāfijas spēle Valtera Siļa režijā, ko viņš veidojis kā traģikomēdiju. Nosauciet teātri, kurā režisors Valters Sīlis iestudējis izrādi biogrāfija spēle Dailas teātrī, Daugavpils teātrī, Liepājas teātrī vai
jaunajā Rīgas teātrī. Nosauciet teātri, kurā režisors Valters Sīlis iestudējis izrādi biogrāfija spēle. Dailes teātrī, Daugavpils teātrī, Liepājas teātrī vai jaunajā Rīgas teātrī. Es dzirdu, ka ir pareizās un ir nepareizās atbildes, bet šajā gadījumā pareizā atbilde bija Liepājas teātris. Sen nav būts teātris. Jā, bet jūs varat nejusties slikti, jo ļoti maz spēlētāji ir zinājuši pareizu atbildi. Bet es redzu, ka Toms zināja pareizu atbildi, jā? Nu jā, es no Kurzemes esmu. Tāpēc varbūt. Es jūtu, es nezināju, bet es jūtu. Super. Redziet, tātad spēlē, protams, var izmantot arī intuīciju. Un nu, mēs esam nonākuši arī pie pēdējā jautājuma, un tā kā man patīk tādas gredzenveidu kompozīcijas, tad pēdējais jautājums arī būs par Astoru Piacolu. Pasaulē par tango karali dēvētais Astors Piacola tango pārvērts līdz nepazīšanai, piešķirotam mūsdienīgus vaibstus ar skaidri saklausāmam džēza un klasiskās mūzikas ietekmēm. Un tātad no mūzikas, kas domāta kājām, dejošanai Piacola tango padarīja par mūziku, kas domāta ausīm un sirds dziļumiem, kļūstot par aizsācēju jaunam stilistiskam virzienam. Un tad jautājums ir nosauciet tango stilistisko virzienu, par kuru aizsācēju kļuvis Astors Piacola. Tango Nuevo, Tango Vejo, Tango Verde vai Tango Leton? Nosauciet stilistisko virzienu, par kuru aizsācēju kļuvis Astors Piacola. Tango Nuevo, Tango Vejo, Tango Verde vai Tango Leton? Es ceru, ka es esmu atbildē uzrakstījis jautājumu un atbildi pareizi. Un Marka, vai tu vari pateikt, kas tas ir par stilistisko virzienu? Nu, tas, ko mēs spēlējam, droši vien ir pareizāk to vai pareizāk saukt par Tango Leton. bet pareizā atbilde ir Tango Nuevo. Super, tas nozīmē, ka mēs tad droši vien iztulkojam, jo pirmo, tas bija, pēdējais, tad nozīmē latviešu tango. Tango Nuevo tas būs? Jaunais tango. Kas būs Tango Vejo? Ir kāda nojausma Tango Verde? Nu, zaļais tango. Zaļais, jā. Un Vejo? Vejo, droši vien izrunā kā Viejo. Varbūt arī Viejo. Tango Vejo. Tas būs vecais tango. Tā kā pareiz atbildi bija tad Tango Nuevo tieši tā. Tūdaļ paskatāmies arī, kurš ir ieguvis pirmo vietu šī vakara pagraba spēlē. Un ar pirmo vietu mēs apsveicām Lapsu, otrajā vietā ierindojas Mingus, bet trešajā Renāte. Apsveicu arī pārējos spēlētājus un tiekamies nākamajā pagraba Viktorīnā jau pēc mēneša. Paldies, Gustav. Kā ir, Marki, ir iemācās spāņu valodu, lai spēlētu Astoru Piacolu mūziku? Protams, vislabākais ir zināt valodu, tā komponista valodu, kura mūziku spēlē, bet vislabākais tomēr ir klausīties pašu mūziku, jo tajā ir vairāk atbildes uz dažiem jautājumiem, uz ko vārdiski nevar atbildēt. Un kādi jautājumi vai kādas atbildes būs meklējums jūsu nākamajā priekšnesumā? Nākamais priekšnesums ir dziesma ar nosaukumu Alone Together, kuru ir sarakstījis komponists un arī producents Hollywoodā Artūrs Švarts. Un jā, šī dziesma ir ļoti īpaša dziesma ar ļoti dziļu saturu un gan arī ļoti vienkārši, kā tas ļoti bieži mēs gadīties. Esam kopā, bet esam sadalīti, esam vientuļi. Bet toties cenšamies veidot savienību ar savu tuvāku cilvēku. Un man šķiet, ka šim laikam, kad esam spiesti ļoti bieži būt vientulībā, šī dziesma būs ļoti atbilstoša. Alone Together. Paldies, vārds jums. Alone together, beyond the crowd, above the world, we're not too proud to cling together.
together. Oh, we're strong as long as we're together. Alone together. The blinding rain, the starless nights, we're not in vain, for we're together. So what is there to fear if we're together? Our love is as deep as the sea. Our love is as great as a love can be. So we can weather the great unknown if we're alone together. If we're alone together. Paldies, Marks Viļenskis, Toms Timofejevs un Jānis Pasters. Es gatavojoties šim raidījumam sāku prātot, cik daudz džēza čellistus es vispār zinu. Nu, nevaru tā uzreiz nosaukt, jāatzīstās pašai sev un tad sāku meklēt, kā tad ir ar to čelu džezā. Izrādās ļoti interesanti, čels džezā esot bijis jau kopš tā pirmsākumiem. Kāds varbūt čelu uznes uz skatuves joka pēc, kāds uzskaņoja gluži tāpat kā kontrabasu, atdarinot kontrabasu lomu un funkciju. Un tad parādās jau arī tādi, kuri izmanto lociņu un atrod čella spēles tehnikas. Marka, kā tev bija pirms tu sāki čellu izmantot džeza mūzikā? Tu pētīji, tu meklēji, kas tad ir noticis, ko tad ir darījuši, vai tu jau sen zināji? Jā, man ļoti interesēja, protams, kas ir bijis līdz manim šajā jomā, un es varu pateikt uzreiz, kad tas visslavenākais čela pielietojums džezā, tas varbūt meklējams Duke Ellingtona laikos, kurš muzicēja kopā ar tādu kontrabasistu vārdā Oscars Pettiforts.
Un viņš, starp citu, esot viens no tiem, kurš to čēlu ir uznesis sākumā. Jā, jā, un arī ierakstījis, jā, tieši tā, bet tas ir, jā, bet tās ir basa līnijas, un tā, tas, tas čēls tika izmantots, teiksim tā, ne uz pilnu jaudu. Un, var sakot, tieši čēls melodiskajā izpausmē džezā. Tas ir tāds ļoti redz gadījums, jo šis instruments, teiksim tā, nav pārāk pielāgots, ir īpaši ātrai virtuozai spēlei, jo, pieņemsim, tai pašai violai menzūra ir ļoti, ļoti šaurāka. Līdz ar to ir iespējams izspēlēt daudz interesantākas muzikālākas pasāžas nekā uz čela. Bet kā parāda laiks, viss ir atkarīgs tikai no prakses. Es personīgi mācos visvairāk no tieši pušam instrumentu spēlētājiem, jo skaņas veidošanas kultūra, kas attiecās tieši uz džeza mūziku, uz tradicionālo džeza mūziku, ir meklējama tieši viņiem, māksliniekiem, kā Charlies Parkers vai Dizzy Gillespie, Miles Davis. Līdz ar to stīgu instrumentālisti, tādi pieņemsim kā Stefans Grappelli, slavenais džeza violinieks, arī ir teicis, ka ļoti daudz, ko savā frāzējumā, savā stilā viņš ņēma tieši no pušam instrumentiem. Līdzīgi ir teikuši arī daudz džeza dziedātāji, kā piemēram Ella Fitzgerald. Līdz ar to, tas, ko es cenšos pateikt, mūzikas instruments laikam nav tas principiālais, bet principiāli vai tu spēji to pārvaldīt un vai tas netraucē tev runāt ar cilvēkiem, ar savu auditoriju. Jā, vēl kādu faktu lasīju, ka džeza čellisti esot pat nedaudz mazākā džeza violnieki. Bet nu, tas noteikti nenozīmē, ka sliktāki. Gluži otrādi čellam jau ir tāda ļoti laba un interesanta krāsa džeza mūzikā, bet interesants man liekas fakts, ka lielākoties tie pirmie džeza čellisti pamatā ir basisti. Kā ir Toma? Tev negribas arī paņemt no Marka to čellu un arī uzspēlēt un kaut ko pajokoties? Nu, tas ir interesanti, jā, bet nu, es domāju, es atstāšu to darbu Markam, pa cik viņam tas labi padodas, ļoti labi. Tā kā es domāju, palikšu pie sava instrumenta, droši vien tas būs noderīgāk mūsu situācijā. Bet kā ir, jūs šajā, tas, ko es dzirdu, šajā sastāvā saglabājat basam basa lomu, čellam melodijas lomu un tāda. Un ģitāras loma ir arī harmoniskais, droši vien, ja? Bet čela instrumentu arī sanāk džeza mūzikā izmantoja arī tai basa lomai atbilstoši, ne? Principā, mana pirmā saskarsmē ar džezu bija Portugālē, kad studēju vēl savā Erasmus studiju periodā. Ir tāda pilsēta Portugālē, saucās Guimarães, un tur katru gadu tiek novadīts ļoti spēcīgs džeza mūzikas festivāls, kur brauc paši labākie spēlētāji no visas pasaules. Tad, tajā gadā, kad es tur biju, tas bija 2017. Tur bija tādi mūziķi kā Jans Garbareks, pieņemsim, saksofonists, Wycliffe Gordons, trombonists, tā kā, un James Carters, saksofonists. Nu, varēja dzirdēt pilnīgi tādus džeza mūzikas gigantus, tā bija, protams, milzīga iedvesma, un man arī bija tā izdevība muzicēt uz tās pašas skatuves, bet ar Porto mūzikas augstskolas Big Bandu. Un Big Band aranžijas situācijā stīgu instrumenti tiek izmantoti kā papildus krāsa, ja, kā papildus tāds apgreznojums, teiksim tā kopīgai muzikālajai bildei. Parasti stīgas nespēlē tradicionāli Big Bandā, bet, teiksim, pa četriem instrumentiem kādā grupā mēdz būt. Nu, līdz ar to tur ir arī čels. Jā, tā kā, nu, čels džezā to nevar nosaukt par tādu ortodoksālo parādību. Tas, ka daudzi spēlē, teiksim, čelu tādā
populārās mūzikas kontekstā, pieņemsim, uzspēlē čelu kā ģitāru, paņem un tā tālāk, bet nu, tas nav gluži tas, tā nav gluži džaza improvizācija tādā tradicionālā, teiksim, bībopa, tā saucamā bībopa valodas izpausmē, kur ir sava ritmika, kur ir savi noteikumi un kur ir sava agoģika arī. Jā, un var arī šī loma izplasties un būt visdažādākā. Es vēl gribēju pajautāt par jūsu sastāvu, jo es sākumā pieteicu, ka nostalģija par aizgājušo laikmetu, un jūs arī, kad spēlējāt koncertu, tad pieteicāt to, ka programmas caurvijošā ideja ir nostalģija par laikmetu, kas no jau ir palicis tikai atmiņās un pašu ierakstos par laiku, kad mūziķa talants, izteiksmes, vienkāršība un patiesums vēl nebija nonācis zem globālā patērētāja nerimstošo alku pātaga. Nu, tāds skarbi vārdi ar viens skarbāk. Kas tad te ir noticis? Pastāstīsiet? Nē, te ir pateikta patiesībā ļoti vienkārša lieta. Kas mainījies, kāda ir atšķirība mūsu laikiem un veciem laikiem. Un manuprāt, tas ir, protams, mans subjektīvais viedoklis, ir pamainījusies tā entitāte, to var tā nosaukt, tas viedoklis, kurš nosaka, kas ir labs, kas ir slikts, kam ir jāskan publiskajā telpā, kam nav jāskan, kas var dot ienākumus lielām, teiksim tā, lielām mūzikas industrijām, kas darbojās ap mūzikas ierakstīšanu un tā tālāk. Vecajos laikos, kad tika rakstīta mūzika, ko mēs atskaņojam, tas process bija novēlēts skaņu ierakstu studijām cilvēkiem, kas stāvēja reālām personībām, kas stāvēja tām studijām, kas varēja izvēlēties un dot iespēju cilvēkiem, balstoties nevis uz tā satura, ko viņš rada kaut kādu potenciālo iedarbību uz masveida klausītāju, bet gan uz cilvēka iekšējo talantu, kas atnāk uz studiju un muzicē. Un ar šiem vārdiem tiek domāts tas, kad mums kā mūziķiem, klausoties tās plates, klausoties tā laika mūziku, mēs sajūtam tajā to, kas mazliet pietrūkst publiskajā telpā šobrīd, kas ir orientēšanās uz kaut ko patiešām dziļu, uz patiesumu muzikālajā izpausmē un mazāk uz kaut kādām āršķībām un mazāk uz pievienoto vērtību. Lūk tā, vairāk uz iekšējo vērtību un mazāk uz pievienoto. Nu, lūk. Tas, lai jums arī turpmāk izdodas, es ceru, ka arī pavisam drīz būs kāda džema sesija, bet vai izstāstīs, kas būs jūsu noslēdzošais skaņdarbs mūsu raidījumā? Noslēgumā būs skaņdarbs, ko sarakstīja Elisons Vrūbelis 1938. Gadā, un tas saucās Gone with the Wind. Šo skaņdarbu es gribētu noveltīt savai jaunkundzei, kas šobrīd ir mājās un ilgojās pēc manis. Paula, tas ir tev. Lai skan Gone with the Wind. Like a leaf that has flown away, gone with the wind.
are still on my lips. Oh, I've had a lifetime of heaven on my fingertips. But now all is gone. Gone is the rapture that thrilled my heart. Gone with the wind. Gone is the gladness that filled my heart. Just like a flame. Love burned brightly, then became an empty smoke screen. That is gone, gone. Marks Viļenskis, Toms Timofejovs un Jānis Pastars šīs reizes redījumā Pagrebs. Paldies jums liels par viesošanos, par brīnišķīgo muzicēšanu. Un būs taču džema sesijas tūlīt atvērts, vai ne, Jānis māja ar galvu. Bet es teikšu arī sirsnīgi paldies visiem, kas bija iesaistīti redījuma tapšanā, un redījums nevarētu tapt, ja visi tajā iesaistītie cilvēki arī nebūtu vakcinējušies. Nu lūk, paldies par video režīmu. Tomam Šicam un par video operēšanu Arnoldam Auziņam un Danielam Jofem. Paldies par fotogrāfijām Rebekai Rozentālai. Par labskaņu arī saku paldies skaņu režisoram Normundam Slavam, skaņu inženieriem Ivo Tauriņam un Reinim Bagātam. Un nākamais raidījums Pagrebs būs 13. decembrī. Un man jāpačukst jums, ka tas arī būs pēdējais raidījums Pagrebs. Mans vārds ir Signe Lagzdiņa un paldies jums visiem, ka bijāt kopā ar mums. Visu labu!